grave shallow. They're selling out of something so hollow. He's just got the most amazing voice. Ak, viņam vienkārši ir brīnišķīga balss. Tā bija pirmā lieta, kas man pārsteidza, kad dzirdēju viņu ierakstu. Vienkārši pārsteidzoša balss. Man tā vienkārši ļoti patika, un es paralēli klausījos latviešu versiju, jo man patīk latviešu valoda, lai gan es tajā nerunāju. Kaut kas interesants uz galvas jums. Jā, kāds izdalīja viņu uzlīmes, un Dons ir kļuvis par mēmu. Viņam ir lieliska humora izjūta. Mans atbalsts Donam otrajā pusfinālā. Man patīk tā savādākā izvēle, ar kādu Latviju šogad startē. Ļoti jauka dziesma, manuprāt, tā ir ļoti spēcīga. Un jā, es domāju, ka Donam šogad veiksies lieliski. Es esmu no Polijas, bet dzīvoju Vācijas un mācos mazliet latviešu valodu. Man patīk ļoti balss, un manprāt, viņš ir lielisks dziedātājs. Man patīk pats Dons, pats par sevi, bet tā dziesma vienkārši likās no sirds tāda dziedāt, un ka viņš ir izveidojis ne tikai priekš Eirovīzijas, bet vienkārši cilvēkiem lai pastāstīt stāstu par sevi un dzīvi. Un tas man patīk arī visvairāk tie dziesmā. Jūs esat Zviedrijā dzīvot vai atbraucāt uz Eirovīziju no Latvijas? Mēs atbraucām no Rīgas, šeit skatījos pirmo pusfinālu, kurā diemžēl nedzied Dons, bet atbraucām mērojam tālu ceļu un pašlaik esam šeit, lai vērotu Donu arī dziedam klātienē. Nu, īstenībā es kādreiz esmu bijis arī uz Donu koncertu un man prieks, ka viņš piedalās Eirovīzijā un jā, man vienkārši patīk ļoti viņa dziesma un es novēlu jums visu labāko. Varbūt kā pasaule, bet nemanīja. Ēvalds Dukls, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Malmes, Zviedrija.